Paldies. Un arī man. Ines, Indāna, lūdzu. Paldies. Brīnišķīgi. Tiki galā ar visām uzrakstītajām lietām. Labrīt, labdien, labvakar, Liepāji. Es esmu ārkārtīga šodien, priecīga būt šodien starp jums. Un ārkārtīga būt un visas šīs te lietas. Ir divas lietas, kur man ir tāds teiciens atlaiž dvēseli. Jūs zinat, ka jūs ieiet kādā vietā un, vai aizbraucat uz kādu vietu un jums paliek viegli. Un tas ir Baltezers, tā ir vieta, kur es esmu uzaugusi, tā ir Pierīga. Un otra pilsēta ir Liepāja. Un es zinu, ka tiem, kuri šeit ir liepājnieki, pilnīgi noteikti sen ir apnikuši visi tie, kuri meklē savus radu rakstus vecmāmiņus un vecos tēvs, lai esot samīlējušies šajā pilsētā, mēģināt tā kā padarīt sev piederīgus. Bet mana ģimene patiešām nāk no Kurzemes, un mani bērnības stāsti ir ļoti daudz saistīti ar divām lietām. Viens no tiem ir stāsts, brīnišķīgi mīlas stāsts, un otrs no tiem ir stāsts par džūkstas pasakām, kas ir gan otrs Kurzemes gals. Un šodien es gribētu sākt tieši sarunu ar jums uz šādas personīgas notes. Es, protams, pieminēšu arī zīmolus un, protams, pastāstīšu arī dažas vadlīnijas, bet patiesībā es vairāk gribētu parunāt par sevi pašu un es gribētu parunāt par jums, jo ir strādājot pati esot daļa no radošajām industrijām šos gadus, strādājot ar cilvēkiem, dažādu uzņēmumu vadītājiem, palīdzot jaunajiem, vecajiem radīt zīmolus, man ir daži secinājumi. Un arī daži skarbi vārdi. Un es arī savai sarunai ar jums esmu devusi nosaukumu nāvi radošumam. Nāvi radošumam. Kāpēc? Kāpēc man liekas tik svarīgi runāt par šādām lietām, kuras šajā laikmetā, kā mēs dzirdējām iepriekš, viss iet uz augšu, viss virzās uz augšu, viss fantastiski notiek. Man liekas ārkārtīgi dabīgi un svarīgi parunāt par īstajiem procesiem. Par to, kas patiešām ar tevi notiek radošumā. Kam tev jāaiziet ir cauri. Un es sākšu ar tādiem rāmīšiem. Es vēlreiz iepazīstināšu ar sevi. Un caur to mēģināšu pastāstīt arī dažu labu pasaku. Mans vārds ir Ines Indāna, un mana dzīve vienmēr ir bijusi saistīta ar to, ka man ir bijis jāietilpst kādā rāmītī. Arī pēdējais mans stāsts ir par to, ka es vēlējos nomainīt uzvārdu, un man arī bija ārkārtīgi liela pretestība no apkārtējo cilvēku puses, jo viņi bija ieraudzījuši un pieņēmuši mani kā Ines apsapsīti, un kas tu tāda esi, lai tu mums jauktu priekšstatu par sevi. Un otra lieta ir tāda, jā, tu strādā ar zīmoliem, tu radi zīmolus. Tātad tas ir tavs darbs un tas ir tavs uzdevums. Un šajā rāmītī es esmu bijusi ielikta. Un atkal, kas ir bijuši tie procesi, kuriem es esmu bijusi gājusi cauri, kādā veidā es esmu palikusi vai kāpusi ārā no rāmīšiem, tas ir mans šīs dienas stāsts. Kāpēc to ir tik ļoti svarīgi zināt? Vārds zīmols, kas jums daudziem droši vien prātā asociējās ar kaut ko, ko var ieraudzīt veikalu plauktā, ar kaut ko, ko var ieraudzīt arī internetā. Ļoti bieži tas patiesībā ir stāsts par zīmolu divās dažādās izpratnēs. Mēs zinām, ka angļu valodā vārds brands ir radies, kāds zin, no kāds ir radies. Nu jau zini, lielākoties tas viss saprot, ka tas radies no kāda, kuram ir piederējis milzīgs ganāmpulks ar zvēriem, ar lopiem. Un lai iezīmētu to zvēru, viņš ir iededzinājis ciskā tam zvēram savu piederības zīmi. Savukārt vārds zīmols ir latviešu senvārds. Kādreiz, kad mūsu amatnieki, arī mūsu nažu meisteri un mūsu cirvju meisteri veidoja savus darinājumus, viņi lika virsū savu atpazīšanas kvalitātes zīmi. Šis nāk no manām mājām, to esmu darinājusi es.
un to nosauca par zīmolu. Un man ļoti ilgu laiku bija jāmēģina izkāpt ārā no pirmā rāmīša, kas bija tieši manā profesijā, no tā, ka neviens negribēja pieņemt to, ka varbūt arī vārds zīmola vedis. Tātad kaut kas, kas sastāv no diviem vārdiem. Jau šis vārds zīmols jaunajā izpratnē. Patiesībā mēs šeit Latvijā ar savu vārdu esam daudz, daudz vairāk priekšā tam, ko pasaulē domā vēl joprojām par brandiem, kā par piederības zīmi, kā par to, kas man pieder un ko es tagad reklamēju. Tad vārds zīmols šajā jaunajā izpratnē ir daudz brīnišķīgāks. Pirmā lieta bija pārliecināta, ka ir tāda lieta kā zīmols. Otrā lieta bija pārliecināt, ka zīmols kaut kur ir jāved. Trešā lieta bija pārliecināt, ka varbūt arī tāds cilvēks kā zīmolvedis. Jo pirmajos gados, kad es strādāju zīmolvedībā, man lielākoties mēģināja nodēvēt par mārketinga komunikācijas konsultantu vai kaut ko tam līdzīgu. Tad patiesībā tas mans darbs, tas mans pirmais solis manā profesijā, ar ko es sāku strādāt, bija iedot vispār ārpus rāmjiem esošus jaunus termiņus. Parādīt cilvēkiem, ko tad patiesībā nozīmē radīt nevis preču zīmi, bet izveidot kaut ko absolūti jaunu, savu, ar savu piederību no sevis nākušu lietu, turklāt, kurai vēl ir izcelsmes vieta, manā gadījumā jājumzirdziņš Latvija bija ļoti ilgi mana sirdslieta, par ko es ņēmos un turpinu to darīt vēl joprojām, tad šīs lietas maiņa, paradigmu maiņa, tas, kā mēs skatāmies uz lietām. Nu, šīs mazās cīņas varētu likties, ka ir manas nu, tādas profesionālās nu, lielie izaicinājumi. Tur nu parādās tās sāpes, tur nu parādās tās bēdas. Iemācīt cilvēkiem vispār saprast, kas stāvēs preces, kas stāvēs pakalpojumu, viņus pārliecināt. Tad tas nu būtu mans tas dzīves lielais uzdevums. Tāpēc radās zīmola līgzda matka, tāpēc radās daudzas citas lietas. Un ar šādu pārliecību es sāku savu darbu un strādāju arī ar saviem cilvēkiem, ar tiem, kuri pie manis nāca. Un jo vairāk es strādāju, jo vairāk es sapratu, ka tas vispār nav stāsts par to. Ka radošajās industrijās vislielākā lieta, ko parasti mums nemāca, mums šodien ļoti daudz cilvēku iedrošināja un teica, uzdrošinies, tu to paveiksi, tu to izdarīsi. Un tā ir ļoti pozitīva lieta. Bet patiesībā radošajās industrijās radošiem cilvēkiem ļoti reti, kad māca, mums bija viens piemērs par to F burtiņu, bet mums ļoti reti, kad māca radošumu procesu kā tādu, ar visām no tām izrietošiem sekām. Un es tieši gribu jums pastāstīt šodien par to, pa ceļam pieminot arī dažu savu labu rāmīti. Tā pirmā lieta, ar ko es gribu sākt, mēs varam izlikties, cik profesionāli mēs gribam. Mēs varam nopakot savus produktus, cik vien brīnišķīgi mēs gribam. Dienas beigās tas tik un tā ir stāsts par pilnīgi kaut ko citu. Man ir bijuši cilvēki, kas nāk pie manis ar ideju, es taisīšu zeķes, es taisīšu vīnus, es taisīšu to, es darīšu. Un pēc kāda brīža es saprotu, ka ir iestājusies krīze. Jo cilvēks sākot analizēt, kā tas ir jādara zīmolvedības procesā, ko tad īsti viņš grib izdarīt ar to produktu un kāpēc viņš to dara, viņš patiesībā saprot, ka viņš ir pieņēmis kādu citu radošo industriju. Ir tāda lieta kā radošuma bums, radītās idejas, par ko pašā sākumā runāja arī Toms, ka ir ļoti daudzas idejas, kuras var kombinēt, un tad, nu viņš gribot kaut ko darīt, viņš pieslienās kādai no idejām. Un taču patiesībā, es jums varu pateikt, ka tā statistika ir diezgan interesanta. 60% no tiem cilvēkiem, kuri ir atnākuši, lai radītu un darītu beidzot savu lietu, atklāja, ka patiesībā tas nemaz nav viņa aicinājums. Manuprāt, šodien ļoti daudz līdztekus tam runājot par radošajām industrijām un par radošumu kā tādu, ka tā ir jauna lieta, kas ienāk, ka tas ir jākultivē, ka tam ir jāpiedod spēks. Vēl viena ārkārtīgi svarīga lieta tajā visā ir
kas ir tas patiesais tavs aicinājums. Un vai tu šo savu radošumu saliec kopā ar savu aicinājumu, vai tu tam proti izveidot attiecīgo rāmi un būt gana drosmīgs, lai ar to startētu, un vai tu saproti visus procesus, kas ir saistīti ar radošumu. Es gribu pastāstīt jums pasaku, patiesībā tādu versiju par pasaku. Sengrieķu mītu zinātāji droši vien mani apstrīdēs, parādīs citas versijas, bet tam nav nozīmes. Jo šodien es gribu parunāt tādos vārdos un simbolos, kurus mēs bieži šajā racionālajā laikā, kad svarīgs ir lielākoties prāts, radošums ir kļuvis ļoti lielā mērā par inovācijām. Mēs ļoti reti, kad runājam par radošumu tā patiesajā senajā izpratnē. Ir kāda pasaka. Pasaka ir par vienu sengrieķu dievieti vārdā Demetra, kur dzīvoja, radīja, viņai bija ārkārtīgi daudz bērnu. Viņa radīja augļus un viņa radīja puķes un visap viņu ziedēja un viss notika. Viņas galvenais uzdevums bija radīt, produktīvi radīt. Un Demetrai bija meita, Persefone, ārkārtīgi skaista pusauga meitene, kas caurām dienām to vien darīja, kā spēlējās. Viņa spēlējās, viņa lēkāja, viņa bija ziņkārīga, viņa darīja visu to, kas bērnam ir jādara. Un kādu dienu savas ziņkārības pēc, viņa ieraudzīja priekšā ļoti skaistu puķi. Viss skaistāko, kādu viņa bija redzējusi. Viņa pieliecās, lai noplūktu šo puķi, un te pēkšņi zeme atvērās, un ārā izbrauc milzīgas pilkti liesmojoši uguns rati, un ierāva viņa iekšā pazemē. Zeme aiztaisījās, un meitene bija pazudusi. Tas bija pazemes dievs Aīts, kurš bija nolūkojis meiteni par savu sievu. Demetra, saulē rietot, sāk raudzīties pēc savas meitas, kur ir Persefone, kur viņa ir palikusi. Un vienā brīdī viņa saprata, ka viņas meitas nekur nav. Viņa meklēja dienu, viņa meklēja nakti, viņa apstaigāja kaunus, viņa apstaigāja lejas, un viņa nevarēja atrast savu mīļo meitu. Visa zeme gāja uz grunti, puķis novīta, cilvēkiem vairs nebija ko ēst, putni vairs nedziedāja, Demetra tikai raudāja un raudāja un raudāja. Tajā pašā laikā pazemē, zinat, kā labās seriālos saka, meanwhile, tajā pašā laikā pazemē, Aīts bija nosēdinājis daļo Persefonu stroņu, viņš viņu baroja. Mēģināja barot ar vīnogām, viņš viņai nesa zeltu, viņš viņai nesa pērlis, bet meitene sēdēja sastingusi un nevēlējās neko ne redzēt, ne dzirdēt. Un zemes virsū Demetra staigāja apkārt un visbeidzot padevās. Viss prieks bija pazudis, viss bija iznīcis. Viņa apsēdās uz akmeņa, un nolaida galvu, un tas bija viss grūtākais brīdis, viss smagākais. Un tad viņa pacēla acis, un priekšā parādījās viena meža garene, sauksim viņu tā, kas bija pilnīgi jocīgs veidojums, senas grieķu stāsts, ka tā esot bijusi viena būtne ar galvu kā vagīna, kas esot plakšķinājusi to vagīnu. Un tas nav mans izdomājums, kaut arī es rakstu par seksualitāti. Bet tā pašā laikā kaut kas tajā skatā Demetrai likās tik komisks. Tas bija tik neiederīgi tajā viņas lielajās tajās sāpēs, ka viņa ir pazaudējusi savu bērnu un viņu nevar atrast, ka viņa sāka smieties. Viņa vienkārši sāka smieties. Un tas ļoti saskan ar to patiesībā, par ko mēs no rīta dzirdējām un par ko runāja arī Baņut, par šo smiešanos. Un tajā brīdī nekas jau nebija mainījies, tikai Demetra ieguva vairāk spēka, un viņa paraudzījās
apkārt un ieraudzīja vienu vecu burvi, kas nāca viņai pretī. Un viņa šai burvei prasīja, kur ir palikusi mana meita? Un kā to parasti dara, pasakās visgudrākās vecākās sieviņas parasti nevis atbild, bet uzdod pareizo pretjautājumu. Un viņa uzdeva jautājumu, kurš paņēma tavu meitu? Tas ir pareizāks jautājums. Un tajā brīdī Demetra pārslēdzās un sāka meklēt, kurš paņēma viņas meitu. Tad sekoja vesels seriāls, kur viņa devās pie Zēva un pie visiem iespējamiem dieviem. Un beigās atklājās, ka Aīts ir tas, kurš viņu ir paņēmis un ka viņa ir pazemē. Un pat cik Zeus bija slepeni nosolījis Persefoni par sievu Aīdam, tam briesmīgajam, riebīgajam, šausmīgajam velnā Aīdam, kurš tur dzīvoja un smacēja to smuko mazo meiteni, bija jāpanāk vienošanās. Un Aīts viltnieks būdams pateica tā, ja viņa būs ēdusi kaut vienu kumosiņu, tad pusgadu viņa dzīvos pazemē un pusgadu viņa dzīvos ārā. Un tad viņš viņu ielika savos kaujas ratos, viņš viņu satina. Un kamēr kaujas rati rīktīgi kratījās, viņš viņai iemāna iekšā divas granātābola sēkliņas. Un lieta bija darīta. Persefonas liktenis bija izlemts. Pusgadu viņai ir jādzīvo pazemē, pusgadu viņai ir jādzīvo virszemē. Kad viņa iznāk virszemē, tad viss zied, viss plaukst, viss notiek. Bet ir arī laiks, kad viņai ir jāiet pazemē. Šis ir sens stāsts, kur var iztulkot arī katra individuālas psihes tādā mērogā. Visas pasakas patiesībā ir senas pamācības par dažādām lietām, kas ar mums dzīves laikā notiek. Un viena no interesantākajām šīs pasakas versijām ir tāda, ka tas patiesībā ir stāsts par radošumu, ka tas patiesībā ir stāsts par tiem dabīgajiem cikliem, kas ar radošu cilvēku notiek viņu mūža gaitā. Katru dienu, citam tie ir mēneši, citam katrs cikls ir savādāks. Un tomēr mēs visi ejam cauri šiem procesiem, kad mums ir jānoiet pazemē, kad mums ir jānāk virsmā, kad ir šis radošums, šī Demetra, kas rada. Tās ir radošās industrijas, mēs radām, mēs ražojam. Un tad katrā šādā te momentā ir arī vēl cita lieta. Ir šī Persefona, šis spēles elements. Tas, kas vienmēr spēlējās un nedomā par to, cik tas radītais būs foršs vai labs, no tā sastāv ikviena mūsu radošums. No šīm divām lietām, no ražošanas, mēs grūžam ārā un ražojam, un no spēles elementa. Un es jums varu pateikt, tie cilvēki, kas nāk pie manis radīt zīmolus, ar ko mēs kopā strādājam, 99% neko nezin par šiem procesiem, kas ar viņiem notiks radīšanas laikā. Viņiem nav bijis neviens, kas pastāsta, ko tad patiesībā nozīmē radošums. Ka radošums nav tas, ko mums visu laiku rāda ar Google brillēm, mēs tikai uz augšu, mēs tagad visu šturmējam uz augšu. Bet patiesībā būs viens brīdis, kad tu būsi saguris, kad tev nekā vairs nebūs, kad tavs spēles elements, tava Persefona būs pagājusi pazemē. Un visi šie te brīnišķīgais cikls, kas katram no mums piemīt, viņš tiek ielikts tajā tehnoloģiju, industrālijā un visā mašinērijā, un cilvēki vienkārši pazūd. Pazūd tad, ja viņi nezin to savu aicinājumu, par ko es sākumā minēju. Ja viņi nezin pašu sākumu, pašu to, kāpēc viņi kaut ko dara. Un ja man prasa šobrīd, es iepriekš rādīju šo rāmīti, Ines, zīmolvede, nu, forš rāmīts, vēl nedod Dievs, es uz veikalu aiziešu, piemēram, bez puķēm, arī neviens vairs nekontaktēsies. Tie ir tie rāmīši, kuros mēs domājam. Un tai pašā laikā, kas ir bijis tas, kas tevi ir motivējis to visu sākt?
Kāpēc tu esi to darījis? Lielākoties tas ir tas, kas mums iztur visos šajos posmos, ko jūs redzat priekšā. Šajā dīkšanajā radībās, enerģijas pieplūdā, uzplaukumā, nāvē un atkal augšām celšanās. Tas ir tas. Bet lielākoties cilvēki nezin, kas ir viņa aicinājums. Un viņiem šķiet, ka tas ir kaut kas ļoti sarežģīts. Tā vienkāršākā lieta, ko tā vecā sieva, ko jūs atceraties no pasakas, tā Baba Jaga, tā burve var uzdot, un kas ir mans lielākais atklājums darbā ar cilvēkiem, ir, ko tev visvairāk patika darīt, tā, ka tu biji mazs bērns? Kas bija tas, kura dēļ tu aizrāvies tā, ka tu negāji čurāt? Kas bija tas, kas tevi reāli iedvesmoja, tad, kad tu biji mazs? Mums lielākoties liekas, kā manā gadījumā, spēlēties mežā, taisīt odiem kapsētas, nu nopietni, nu tas tad būtu tas mans aicinājums. Un tai pašā laikā, atminoties to, ko mēs darījām tad, un turot to par svētu, un nesot cauri, lai ko mēs radītu, lai kādus zīmolus mēs veidotu, ja mums ir šis te, tad mums ir viss. Stāsts vienmēr ir tieši par to. Tas nav nekad stāsts par reklāmām, tas nekad nav stāsts par logotipiem, tas nekad nav stāsts par kaut ko citu, kā tikai par jums un jūsu individuālajām motivācijām, kāpēc jūs kaut ko darat. Un tieši tāpēc, ka iepriekš bija kafijas pauze, un tieši tāpēc, ka man nenormāli patīk šis te triks, un es izmantoju visas iespējamās auditorijas, lai viņu izpildītu, jo man šķiet viņš ārkārtīgi spilgti parāda mūsu individualitātes un to, ka mums ir katram savs tikšķis. Ka mums ir katram sava lieta. Es jums parādīšu vienu darbu uzdevumu. Būs mazliet jāpakustās. Tas stāsts ir par to, ka es skaitīšu līdz 10. Un tad, kad būs 10 skaļi skaitīšu, tad jūs visi saplaukšanāsiet plaukstus. Nolieciet kladītes un mobīlos telefonus. Un saplaukšanāsim. Tad katrs pie sevis klusumā. Es zinu, šis ir vecs triks, bet man viņš patīk. Tad klusumā jūs skaitīsiet savu iekšējo pulksteni un saplaukšķināsiet tad, kad būs jūsu 10. Un to forši ir darīt ar aizvērtām acīm, tad, kad pārējie netraucē pārējais un viss, kas karājās priekšā. Sākam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Katrs pie sevis. Nu, smuki, vai ne? Tāds mazs mīļš triks, bet patiesībā, nu kāpēc mēs mēģinām savā radošumā pieņemt to, ka tas ir atrauts process no tā, kas notiek tur ārā, kas notiek dabā. Kāpēc mēs iedomājamies, ka tas arī nav psiholoģisks process, bet ka tas ir kaut kas smadzeņu ģenerēts un tāds. Vēl viena lieta, kas ir ļoti svarīga, veidojot savus zīmolus un savus stāstus, atstājiet sev telpu, nepateikt visu. Tas ir stāsts par mani. Es kā ļoti ilgu laiku domāju, ka es esmu zīmolvedis. Ka es esmu tas, kurš... Oh? ka es esmu, ka tā ir mana misija, ka tā ir mana profesija, ka tas ir tas, ko es daru, un es tik nenormāli kaismīgi. Ziniet, ir tie cilvēki, kuri kaut ko kādam tic, ka šis ir krūtākais telefons uz 5 minūtēm. Tad viņš to arī stāst. Nu, man tā reizēm ir ar sevi. Un es biju tik pārliecināta par to. Un tajā pašā laikā, ejot cauri šiem radošajiem cikliem, šīm miršanām, dzimšanām, tam, kas ir reāli smagi un nav savienojums ar tavu maka saturu, kā tev ir tagad miršanas periods? Jārada koncepts. Izveidot savu laiku telpu tā, lai tev tomēr būtu rezerve, lai tev būtu backups, lai tev būtu kaut kas aiz, lai to ar savu radošumu neesi tik ļoti ievainojams. Tā ir viena lieta. Otra lieta, ja tu esi patiešām radošs un tev ir šis spēles elements, ne tikai dzemdēšanas elements. Interesanti, ka to saka es, kurai uzņēmums sauc matka. Bet tik un tā, ja ir šis spēles elements, tad tas ir pats svarīgākais.
Un viss pārējais, tu varēsi mainīt, tu varēsi pārveidot, tu varēsi būt cits. Man tas notika pagājušā gada laikā, kad es sapratu, ka man vissvarīgākais ir mans aicinājums. Man vissvarīgākais ir nevis tas, lai es būtu saradījusi pietiekami daudz reāli krutus zīmolus, kas paliktu ilgtspējīgi Latvijas vēsturē, koncertzāles, kosmētikas un visas citas lietas, kas ir ļoti labi. Bet man pats svarīgākais ir tas, lai man nekad nepazust šis spēles elements. Un līdz ar to es arī sāku savu pārdzimšanas ceļu un šobrīd vairāk mēģinu. Tas laikam notiek ar visiem, kur kaut kādu noteiktu laiku pastrādā, un tad viņi sāk mācīt citus. Ar mani ir noticis tieši tas pats. Es arī esmu pārgājusi tajā, ka es patiešām vairāk tas nav stāsts par manu ego un par manu radīšanu. Bet es gribu, lai mans radošums seko līdz tam spēles elementam. Lai es radu un priecājos par to, kā spēlējās mana spēle. Tas tāds labs veids, kā to pateikt. Tas ir pirmais stāsts. Tas ir stāsts par to, ka lūdzu aizdomājieties. Par radošumu kā tādu. Man ir bail no šī vārda, radošums un kreativitī. Vai jūs zinat, kas ar viņu ir noticis? Jūs dzirdat, ir pēdējā laikā šie riebīgie, pretīgie, trendīgie vārdi. Eko, kurš vēl man var pateikt kādu foršu vārdu. Ilgtspēja. Vēl? Jā, brīnišķīgs sinerģija un ietvars arī man ļoti patīk. Radošums. Ar radošumu ir noticis tieši tas pats. Šis vārds man personīgi, sevišķi angļu valodā, man no viņa grib svēmt. Tas stāsts par šiem vārdiem ir ļoti vienkāršs. Dažādās lielās, foršās, smukās grāmatās lielākoties ir rakstīts, tev nebūs lielu lietu vārdu velti valkāt. Un tā ir ļoti liela gudrība. Senie cilvēki, aizlaiku cilvēki, kur radīja arī mūsu valodu un kur sāk tajā runāt, vilku, vilks nav īstais vilka vārds, vai jūs to zinājāt? No kā ir radies vārds vilks? No tas rā, kas mežā dzīvo. Vilkt. Lācis. Mēs domājam, ka ir otrādi, ka vārds lācis, lāčot, ir radies no vārda lācis, bet patiesībā ir otrādi. Cilvēki lietas, kas bija svētas, un tās, no kurām viņi arī baidījās. Arī vārds zaltis, kas senajiem latviešiem bija svēta lieta, tas ir no žvadzēšanas, no šššš. Viņi nesauca viņu vārdā, viņi nelietoja šo vārdu velti. Un tā ir arī mana sajūta ar radošumu. Mēs šobrīd esam tajā brīdī, ka radošās industrijas, paldies Dievam, sāk attīstīties, viss sāk notikt, cilvēkiem tas vairs nav kaut kas nenormāli, nesaprotams, un tur nav vairs tik daudz pārpratumu. Nu, vismaz tā, lielākoties. Te pašā laikā mēs esam ļoti atbildīgi soļu priekšā. Mums vajadzētu uzņemties atbildību par to, ka mēs nestāstam cilvēkiem melus par to, kas ir radošums. Par to, cik tas ir viegls process, un ja tur ir kādas grūtības, tad lielākoties tās ir saistītas tikai ar finansēm, un ar pareizās komandas atrašanu. Nē, radošums pats par sevi ir ļoti smags psiholoģisks process, kam ir vajadzīga gan barība, kam ir vajadzīga gan tīrība, kam ir vajadzīgs kāds, kurš izved cauri. Senos laikos skolotājs nebija tas, kurš mums mācīja no galvas iekalt dažādas lietas. Senos laikos skolotājs bija tas, kurš, piemēram, radošajā procesā pastāst par visiem tiem kāzusiem, visām tām lietām, kam mēs iesim cauri, tas bija skolotāja uzdevums attiecībā pret savu mācekli. Manuprāt, viena no prioritātēm, kas Latvijas radošajām industrijām būtu jāizvirza, ir nestāstīt tukšu par to, kas ir radošums, novērtēt to un iespējams radīt iespējami foršus resursus, lai radošajiem cilvēkiem būtu šī iespēja gan uzlādēties, gan atpumpēties, gan atslāpt, gan vienkārši pabūt mierā. Tā pašā laikā, tad, kad viņam ir šis plaukstošais periods, tad, kad viss notiek, tad viņam apkārt būtu atbalstoša komanda, kas palīdz to pārvērst citās
nominantēs un vērtībās. Es balsoju par to. Un noslēdzot savu stāstu par radošumu, ir vēl viena lieta. Radošums ir cikls. Un ir viens punkts, kas saucās nāve. Pēc nāves var sekot augšām celšanās, pārdzimšana citā projektā. Un tomēr visbiežāk sastaptais jautājums, ko es dzirdu no cilvēkiem, kuri kādu laiku velk savu radošo projektu, viņi nezin, vai ļaut viņam dzīvot, vai ļaut viņam mirt, un ko man tagad darīt, vai man viņu turpināt pumpēt, vai dot vēl naudu, vai kas man tagad būtu jādara. Un te ir viena maza līdzība un stāsts, ko es jums gribu pastāstīt ļoti ātri. Man bija saruna ar manu draugu Peru Šamani, viens džungļu upas krastā. Mēs runājām par šo un par to. Un viena no tām lietām, ko es viņam prasīju, ir tik daudz šamaņu pasaulē. Tagad visi dziednieki un visi šie dvēseles pazinēji. Kā es varu zināt, piemēram, kā tu zini, ka tas šamanis ir īstais šamanis? Kā to var zināt? Un viņš teica, redzi, iedomājies, ka tavs bērns ir slims. Ļoti smagi slims. Un tu viņu ved pie viena šamaņa. Un šamanis tev saka, jā, es viņu izārstēšu. Es darīšu, ko varēšu. Un tu viņam samaksā naudu, un viņš tev apsola, ka viņš viņu izārstēs, un viss būs labi. Un tu aizved pie otra šamaņa, un viņš tev saka, pagaidi, es parunāšos ar bērnu dvēseli, vai viņš grib dzīvot, vai viņš grib mirt. Un viņš parunājās, un tikai atkarībā no tā, tad, kad viņš ir reāli parunājies ar to bērnu dvēseli, viņš pieņem lēmumu, vai palīdzēt citādākā veidā aiziet viņam ar godu. Manuprāt, šis stāsts ir pilnīgi nepieņemams mūsdienu pasaulē. Mēs visu gribam izglābt, mēs visam gribam piespraust štepseļus, mēs visu gribam uzpumpēt un atpumpēt. Un tajā pašā laikā, vienīgā formula ir tāda, aprunāties radošumā ar to savu pirmatnējo dvēseli, ar to savu aicinājumu. Vai tā lieta, ko es tagad daru, vai viņi grib dzīvot, vai viņi grib mirt. Es uzskatu, ka nākotne radošumā ir tajā, ka mēs blakus visām teorētiskajām zināšanām par inovācijām un par tehnoloģijām un par izglītībām visādā veida mentālām stimulācijām. Mēs padomāsim arī par dvēseles izglītību un par to, vai cilvēki saprot, no kurienes viņi nāk un kāpēc viņi šeit ir. Paldies! Lai skaists vakars! Paldies, Ines, bet tev pašai nav tā kā prātā, ka patiesībā tu neesi nekur tikus tālāk par odu kapsētām. Par to jau ir stāsts. Ja. Ines, Indāne. Paldies jums.